This is Latvian fuck ass. My name is Eddie Storme. I'm not giving a fuck. Welcome to the hell. Yeah. Step, wait a minute. Because it's cool. But wait. Now we're gonna step in this bullshit crap. No, see the fucking retard. Yeah. We're gonna step in this shit. Do you see the monkey man? Monkey man, show me your genitals. Show me your genitals, yeah. I like the boom, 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 yeah. That motherfucker we're gonna see right now, and what you say? Let's go in, babe. Ah, yeah. Let's go! Yeah. Bye. Hey, mommy. We're gonna do this shit. Hey, mommy. Fail. Jā. Jūs slēdz būtēm aplaist. Pohuj pa telefonu, kad jau izdzīvās. No! Ir, bre. Dīzli! Dīzli! Līga ir, blē! Tas pretīgs pēdīņš! Pasties, blē! Kukaini! Viss un Ziemassvētki, ej, ej, jau! Ziemeļvēji putināja, zaķi solis kutināja, mazais pimpis rausti ausīm, nevar beigt to kucipis. Mērķis vēl savu dirstu ārā, ej, ej, jau! Kur to dirstā liksies nāk, un pirtī esi tu! Mēķišam ārā dirstā šeit, atkal dirstā jau! Dzerram mēs un aliņu uz piparku, kas dirstā bas. Nāpju, ka nahuj rītā, bļaļ, raudāja, kad netipru. Rudolf sen jau aizpisīs uz hūdu piepisjāku. Ar desmitajā gadā Ziemassvētki būs ierakstītī sarkanajā grāmatā.